Te šodien viss rosās tā kā tāds bitītis. Varbūt, ka es ar kaut ko varētu palīdzēt tev. Redz, kā tas ir mierīgi. Cik nu tā bitīta medutiņa sanesusi, tik arī ir. Tā kā, es domāju, labāk pārģērbies un dodies mājās. Nu, kā kungs teiks. Ja mājās, tad mājās. Pardon, mēms. Vieglās? Uzcienāsi? Ko tu te dari? Tev bija jābūt pie Aivara numuriņā un jāsako līdzi, lai viņš neizsparās laukā un neuzzina, ka mēs rīkojam viņam aiz muguras striptīzu vakars. Tu neuztraucies, neizspersies. Aivariņš iedzēra savus miega zāles un viņš tagad guļ tā kā tāds zīdainis. Ne viņš ko redz, ne dzird. Tā, ja? Nu, labi. Jācer tikai, ka pēkšņi te neieklīst Marta. Londonā gan visu reizi esot atcelti. Tā migla neizklīst. Tu netaisi paniku. Mums no Petersoniem šovakar nekādas briesmas nedraud, ka es tev saku. Ak, tu tā tad teicēji atradusies. Būtu gājus un darījusi to, kas tev ir jādara. Paga. Un lai tu viens pats varētu visas dzeram naudas savākt, ko? Es arī gribu iet pie galdiņiem apkalpot klientus. Un ja ne, maksājiet man procentus no visu nopelnītā. Zini ko? Ej un runā ar Blumbergu. Un es iešu ar un runāšu. Un tu atceries, ja kāds no tiem biezajiem te grib palikt pa nakti par to piecūkoto numuriņu tīrīšanu, no manis atsevišķi taks. Es tev dāvinu, tāpat sacūku. Dzīvojam uz savu floti, lidojam uz savu floti ar samaļotiem. Jā, varētu drusku klusāk. Nu jā, protams, ka var. Esam mēs skaisti piloti, Patri. Esam, bet... Dzīvojam uz savu floti. Iesim tagad iekšā. Lidojam, kā? Tas ir tāds atvēsināties, tur šeit tik karsts. Lidojam uz savu floti. Ar samaļotiem. Ar samaļotiem uz balkonu, tur arī svaigs gaiss, es parādīšu. Un no tevis man pienākas. Esam mēs skaisti piloti. Lidojam uz savu floti. Ar Dievu mazo dīvainīt, tu teici un jau biji prom. Gan kāds tevi apraudzīs, un kā tas bija jāsaprot. Un pārī jumtiem klusi aizlido mans neatklātais super NLO. Man tomēr šķiet tas visu izskaidro, kāpēc tik ilgi bija jāmelo, viens otram jāpat ar izķertiem un dienas vidu pateiktiem vārdiem. Kliedzās uz krastu. Cik ilgi tu vēl domā ņemties par tām stabilitēm? Ko? Nu, un tad? Pēc Blumbergs nav tavs priekšnieks. Viņš pats tiek galā ar savu sievu. Ko? Tu savu misiju izpildīji. Nu, tagad, lai rasma vaktē mildiņa ar visām viņas tortēm. Jā, es tev gaidu. Guņš, es aizlaidīšu līdz stabilitēm pēc vīna, ja? Nu, bet tu ej pie klientiem. Kāpēc jau izlakuši? Nu, protams, ka izlikuši. Mēs vairāk no pagraba nedrīkstam grābt, jo rīt var ierasties Marta, saprot, un mēs nepaspēsim nolikt atpakaļ. Jā, pagalau, man tev ir kāds lūgums. Man ļoti noderētu, ja Brita būtu palīga. Nu, es braukšu atpakaļ, paķeršu arī tavu sieviņu. Blumberga godvā. Paldies tev. Nu ko, šaujam gaisā? Nekādā gadījumā, nekādas raķetes. Nu, bet mēs klusiņām! Kungi, iekšā. Es tikko gatavojuši uzsaukt pa kokteilītim. Ekoloģiskam Ar tām stabilītēm. Nekādas stabilitātes, kamēr šeit nebūs viss kārtībā, es nekur nebraukšu. Vai tev Ritim tagad nevajadzētu atpakaļ doties uz viesnīcu? Gunāriņš tev gaida, nepavēlt viņš tev zvanīja. Nē, bez
Jūsu vīrkunga atļaujas es nevaru. Viņš man nokomendēja pieskatīt Mildu, un es esmu atbildīga, lai viņi paliktu jūsu viesunamā un ceptu savas tortes šeit. Un Petersona viesnīcā šonakt savu degunu nerādīt. Man pat ir bail iedomāties, ko viņi teikt, ja viņi uzzinātu par to striptīzu un visu pārējo ārprāts. Neuztraucies par to, es parūpēšos. Tagad man palīdzi. Un tec atpakaļ uz viesnīcu. Oi, nu labi. Tā laikam būs jādara. Nu, jums jau var droši vien nav nekāda lielā prieka te sēdēt un sargāt Mildu, droši vien visi plāni izjaukti. Nu, kādi plāni? Es jau sen čučētu saldā miedziņā, ja nebūtu tā sakritība, ka Milda ieplānojas pa naktu pa viesnīcu cept tās tortes. Bet ir arī savs labums. Mēs tagad visu nokārtosim, un rīt es būšu brīva. Izskatās, ka te pagājušo nakti daudz ciemiņu bijis. Tad jau laikam stabulīšu biznesa iet uz augšu, ko? Ai, kāds no tev biznesa? Studentu ballīt. Nu, kādreiz vēl gadījās pa kādām kāzām, bet tagad jau Petersons ar savu viesnīcu un spā nosmeļ visu to kreju. Mums atliek tikai tas... Rasma! Rasma, pasak man! Kas tev tā par ārprātīgu krāsni? Otrā panna pagalam. Nu, kas es varbūt nemāku to karstumu noregulēt? Šausmas, ārprāts. Pagaidi, es tūlīt tev palīdzēšu. Nu, bet kāpēc es nevarēju palikt savā virtuvē un iedomājies ūdensvada avāriju? Es taču tos trauks varēju rīt nomazgāt. Kaut kāds ārprāts vispār. Bail pat iedomāties. Kas būtu noticis, ja Milda uzzinātu, ka mans vīrs pats to ūdensvadu nogriezis? Štrauns par to ūdensvadu, ko cienījumā pavāri teikt, ka viņi uzzinātu, ka tas viss ir tikai striptīzu vakara dēļ. Te būs vēl labāk nekā nolēs! Ko? Šaujam, bro! Aiziet! Kas te notiek? Ko tu tur mūdi? Kāds tev skaistums? Labāk palīdz dabūt man viesus iekšā. Kungi, skoķi, par ko es jums naudu maksāju, ko? Visiem šo grozīt dimen popsum. Mums ir vēl! Draudziņ, mīļais, pašaudījāties un diezgan. Aiziet. Zālē muzikantiem laiž pilnu klapu, bet mēs vēl abi parunāsimies. Ko tad ar mani? Pirmkārt par to knakstīšanos ar to tēviņu, un otrkārt, kāpēc tu neesi istabā pie Aivara? Man gandrīz vai bail iet pie tās Mildas. Nu, es viņas vietā arī būtu šausmīgi nikni, ja man aizsūtītu neskur prom uz sazinu kādu viesunamu. Nevis uz sazinu kādu, bet uz mūsu pašu stabulītēm. Un cik tad ir tālu? Kilometrs. Nu, labi, bet Mildai no tā vieglāk nepaliek. Jūs plīti darbināt viņa nemāk. Nu, būs jau jāiet palīdzēt. Tā negribas to Mildiņu mānīt, tik labs cilvēks. Jā, nu labs gan, bet vecmodīgs. Viņi taču nekad mūžā mūsu viesnīcā nepieļaut tādu dzerstīšanos un striptīzi. Ko tad nu tā Milda nepieļaut? Ko es nesadzirdēju? Ārprāts, man tak stālis palika vaļā. Rita, kas tajā viesnīcā īsti notiek? Nē, nu nekas, vienkārši neliela ballīte. Ar striptīzi? Ir tur dažas dejotājs, bet, goda vārds, viss ir normas robežās, nekas briesmīgs. Nu, tā kāpēc man atsūtīt te? Mocīties ar to neparātīgo krāsni? Kāpēc jūs man nevarējāt visu izstāstīt, kā ir? Tāpēc, ka tas notiek Petersoniem aiz muguras, bet jums ar viņiem ir labas attiecības. Ar Aivaru ir, jā. Bet ar Martu, kopš Marta sāk jaukties, Leona un Elziņas ģimenes dzīvē, man pret viņu vairs nav nekāda simpātiju. Un cik labi, ka viņi tagad ir Anglijā, un cik var saprast uz ilgu laiku. Un Leonam ar Elziņu būs tagad no viņas miers. Kas te man? Ai! Nu, Elza, ko tu te dari tik vēl? Atkal sastrīdējies ar Leonu, ja? Nē, mēs taču nestrīdamies. Mēs esam solījušies būt kopā līdz nāvi mūs šķirs. Bet tagad ir jau nonācis tik tālu, ka viņš nekautrējoties manā klātbūtnē zvana Martai un prasa, lai viņa brauc atpakaļ. Nu, kamēr viņš to dara tavā klātbūtnē, nav ko uztraukties.
Varbūt viņš pēc Ieviņas noilgojies. Tas taču ir viņu abu bērns. Neviens jūs man nesaprotat. Neviens man nesaprot, tikai Otto. Kāds Otto? Tas Otto? Jā, mans bērnības draugs. Mēs nebijām satikušies tik daudzus gadus. Tagad mēs satikāmies. Man tāds sajūta, ka mēs vispār neesam šķīrušies. Viņš mani saprot un nopūs vārdu. Un ar Leonu tā nav? Nē, ar Leonu tā nav un laikam arī nekad nav bijis. Nāc man līdz uz virtuvi. Mildiņa ir tur un Es negribu, es neiešu, es nevienu negribu satikt. Jā, Laimonīt? Jā, pagrabā atslēgas ir pie manis. Es tālī esmu. Es te satiku Elziņu. Runājamies. Ko viņa te dara? Es nezinu, kā lai to pasaka. Tu pats varbūt viņai kaut ko pateiksi, ja? Jā, Laimoņonko. Nē, lūdzu, neprasiet man neko. Atļaujiet man lūdzu palikt drusku ar zirgiem. Jā? Nē, es nekur nepazudīšu. Šoreiz tiešām nē. Jā, paldies. Jā, labi, es viņai pateikšu. Tā. Laimoņonkos lūdzu pateikt, ka viņš jūs gaida pie pagraba ciemiņa prasot vēl vīnu. Labi. Tad es iešu. Bet tu nepaliec te ilgi, ja? Ievelc dziļi elpu un izpūtu. Un nāc uz virtuvi. Ar cilvēkiem tomēr ir labāk nekā ar lopiņiem. Jā, Elziņa? Labi. Ko tu te trako? Ko tu te devan to roku? Ko tu trako roku lauzīsi? Blumbergs, tevis dēļ manu algas atvilks kaut latu. Es tev tiešām kaut ko salauzīšu. Kāpēc tā manis dēļ? Kāpēc tevis dēļ? Zini, kā viņš man izlamāja, pirms viņš aizvilkās savām stabulēm. Viņš pateica, ka es viņam trauks mazgāšot, bet tu vispār būsi ārā uz ielas. Par ko es? Ka es saviem kolēģiem aiz labas sirds palīdzu? Atradusies māte Terēza. Tu palīdzi? Zini, ko tu palīdzi? Ko tu palīdzi? Dzeram naudas diedalēt, ja? To tu palīdzi. Zini, ja tu tajā brīdī, kad Blumbergs atgriezīsies, nebūs pie Aivara istabā, es tev kājas izraušu. Labi, bet tu labāk savus tēviņus pieskat, lai tie te neskraida apkārt. Raķetes šaudami. Zini, ko? Mani kontrolēs. Visi kontrolēs. Kas tev deg dzert vajag mazāk? Goida vārds! Kas deg? Tas tolējas ar savu pistoli iežāva aizkaros! Ko tu mūli? Kur? Oguns ir jāvadīs pilnēm zālē! Ar tēti! Jā. Nevajag neko smalku. Viņi tur ir tādā štīmē, ka izlaks de jebko. Kā teiksi? Laimoni? Kas Elza īsti ir ar to Otto? Tu kaut ko zini? Kāpēc tu man to prasi? Viņa tikko man pieminēja. Viņa draugi esot bijuši. Kā? Ja, ka bērnamā viņi bija nešķirami. Un tagad? Starp viņiem vēl kaut kas tur ir? Ka tu domā kaut ko tādu, beidz rasmiņa, Elzēju sauc Leons. Kāpēc tev vispār tādas iedomas galvā Viņa uznāk? tā savādi izteicās. Man radās iespējas, ka... Ko viņa teica? Nezinu. Neviens cits viņu nesaprotot, tikai Otto. Čau, zirgu galvas! Elza! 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 Jā, čau, Otto, es esmu. Čau. Es ceru, ka tev nepamodināju ar savu zvanu. Nē, taču normāli. Es neeju ātrāk gulēt par 12. Pati labi atceries, kā mums bija bērnamā. Kāda pulkstens 9 tā visiem gaismas ārā gulēt. Jā, es atceros. Ko tu esi tāda sagrozījusies? Kas ir noticis? Nē, nekas. Es vienkārši gribēju parunāt ar kādu sakarīgu cilvēku. Zinu. Tavs vīriņš atkal ir kaut kādu sūdu sastrādājis, ja? Beidz, es nezinu, ko man darīt. Es nezinu, man liekas, ka viņš man vairs nemīl. Mīl? Nemīl? Tā ir viņa problēma. Dievs, ko tu runā? Ko tu gribi? Tu apreci 2 reizes vecāku veci par tevi, un kuram pie tam aiz muguras velkās vesela strīpa ar visādām bijušām rūtēm un arī sīčiem. Man uztrauc tikai viena brūte. Marta.
Rasmiņ, tev par Elziņu galīgi nav jāuztrauc. Tu domā? Viņa ir prātīga meitene, viņa mīl savu Leonu, un viņa ar Otto ir tikai draugi, un vairāk nekā. Jā, gadās kārtiem tikai draugiem notiek tās trakākās lietas. Nieki, Rasmiņ, nieki. Man tāda galīgi nav laika. Saprot, tur viesnīcā sit augstu vilni, es laižos. Hello, Blumbergs klausās. Kas? Ko? Kur? Sauc pažārniekus. Es tūlīt būšu klāt. Kas ir noticis? Deg. Kas deg? Viesnīca. Klienti kafejnīcā izšauši raķeti. Ko tu stāvi, brauc? Papa, nē, tu paliec šeit uz mani stabulītis. Es braukšu viens pats. Nē, pagaidi, Laimon. Tiklīdz viss būs skaidrs, es tev piezvanīšu. Pagaidi. Man tas portfelis! Bīstam! Kas te notiek? Viens idiots iešāva raķeti. Es biju nedaudz aizstāvs. Jā, bet ko es varu palīdzēt? Pagaid, ugunsdzēsējs, es visauts var šito vērti var pamēt. Pagaid, par kuru galu šitā Pagaid, dod man! Kuķi, kas notiek te? Neredz, kas notiek? Es prasu, cik nopietni tas ir. Nu jau uguns jau ir biljardzālē kafejnīcā, tūlīt būs virtuvē. Ja tūlīt nesāks dzēst, tad būs otrajā stāvā. Ak, Dievs, Aivars! Ko Aivars? Kur? Aivars istabā guļot valika! Viņš tur augšā! Pagad, tur augšā palika! Es jau prasu augšā! Šeit turi! Baidu! Baidu! Es pilnīgi nevaru noticēt, ka jūs to tik mierīgi uztverat par to striptīzu un vispār to, ka tas notiek arī Petersoniem aiz muguras. Es jau nemaz tik mierīgi to neuztveru. Un tomēr taču tu vai Blumbergs, jūs taču varējāt ar mani tā atklāti aprunāties, vai ne? Nu, tā nebūtu tās melošanas, nebūtu stabulīšu plīts, kur man tik daudz kas piedega. Es taču neesmu tas cilvēks, kas kolēģis iegāzīs. Es protu turēt muti. Jūs esat fantastiska. Jā, redz, tu jau man pat nepazīsti, jā. Būtu tu biežāk iegriezusies pie manas virtuvē, mēs jau sen būtu draudzenes. Nu, nevajag. Man no jums vēl nekā drusku bail. Veltīgi. Man patīk tādi reāli, praktiski cilvēki. Ne tā kā Marta, jā. Rasmā, Mildas kundze nedusmojas par to striptīzu. Nu, nevajag to kundzi, nevajag. Struns par striptīzu. Viesnīca deg. Ko? Viesnīcā izcēlies ugunsgrēks un Laimons tikko aizskrēja uz turieni. Es arī eju uz turieni. Nē, kur tu neskrien. Laimons teica, lai viss paliek. Gunārs ir tur. Ar Gunāru viss ir kārtībā. Viņš jau arī zvanīja Laimonim un viņš tur organizēja, lai viss izglābtu. Es tagad iešu pabrīdināt Elziņu. Kādu? Elza arī ir te? Jā, viņa ir stāvlī, viņa vēl neko nezina. Šausmu tagad, naktī. Pagaid, no tās kafejnīcas jau cilvēki droši vien būs ārā, bet numuriņos taču vēl ir. Viņi taču var saindēties ar dūmiem, viņi var nosmakt ar Dievs. Gunārs arī neceļ ārā prāts. Nu, bet tev taču teica, ka ar Gunāru viss ir kārtībā. Viņš droši vien palīdz cilvēkiem, viņš tagad nevar runāt. Jā, bet viņš nevar runāt pa telefonā, tāds pagaid Elziņa te. Leons. Kaut te Leon viss būtu kārtībā. Pagaid. Ak, Dievs, kaut te Leon. Man kaut tu domā, ka tavs mīļais Leons runā pa telefonu ar savu dārgo Martu. Ir vēl trakāk, viņi brauc atpakaļ. Man liekas, viņi ielidoja šovakar vēlu. Bet tas jau vēl neko nenozīmē. 5 gadus Leons viņai vispār nebija vajadzīgs. Atlika mums apprecēties, viņa ir klāt ar visu bērnu. Kur vēl ir zvanīts, ka tas ir Leona bērns? 5 gadus tas bija Edgara Petersona bērns. Mēs apprecamies uzreiz, tas ir Leona bērns. Bet, jēgas melot, to jau visu var pārbaudīt. Viņš tāpat viņai tic uz vārdu. Viņš izmanto katru iespēju, lai varētu satikties. Tagad iedomājies, Martas vīrtēvs Petersons ir saslims, lai Martiņu braucot un apkopjot. Ne tur kādu kopšanu vajadzīga nekā. Vispār tu runā par manu tēvu. Pats piedod. Piedod, man vienkārši besīja tas, ka mans vīrs izmanto to, ka viņš ir dakteris. Man gan neliekas. Man liekas, Leons ir ļoti sakrīgs cilvēks. Viņš rūpējas par savu ģimeni un par savu meitu. Es nedomāju, ka viņš varētu tev tā vienkārši aizmirst. Tā nevar. Viņš jau ir aizmirsis.
Es viņam solīju būt atpakaļ pirms 2 stundām. Tu domā, ka viņš uztrauc, ka viņš mani meklē? Viņš nav pat mēģinājis man piezvanīt. Bet padomā, loģiski, varbūt vienkārši kaut kas ir noticis. Nekas nav noticis. Viņš droši vien atkal mulda ar Martu pa telefonu. Ziniet, kāds te kaut ko dara, meita! Šeit somā! Šeit somā! Dzirdi! Paga! Mīļie, paga, tikai mieru! Man vajag palīdzību! Dzīvo tālāk! Kur ir pažarnieki, Gunār? Pagaid! Elpojiet! Tikai mieru! Es visu atmaksāšu! Viņam apkārt! Tikai mieru! Paliec Aivar, es tūlīt. Pagaid, kur tu iesi? Gunārs, man Paliec, ka tur augšā kāds bija. Pagaid, es iešu! Es saku, paliec tepat! Nu labi! Paņem rokas viņam Varētu nevis izbeigt cepties par to visu. Ko? Pagaid, paklausies. Tev liekas, ka tas ir normāli, ka Leonam Petersona ģimene ir svarīgāk par mani, ja? Pasties, nu ko var darīt, kad Ievucis ir tik šausmīgi foršas kuķis, un kad, ja viņa būtu mana meita, es arī gribētu katru reizi ar viņu tikties, un nu, tas, ka tā māte tur jaucās pa vidu, nu, tā nav mana darīšana. Beidz, tā taču nemaz nedomā. Nē, es vienkārši cenšos iesties tā Džeka ādā, kā tas viss notiek. Netēlo pareizo, tu tāds nekad neesi bijis. Zini? Nu? Tu gribi dzirdēt, ko es domāju par to saucamo laulības dzīvi? Jā, bet, protams. Tev tas nepatīk? Nē, saki. Nopietni? Jā. Kungi, balle beigusies, viss pa mašīnām un prom. Mans portfelis! Zaudējumi tiks atmaksāti. Mieru, tikai mieru. Visi pa mašīnām un prom. Es pagaidīšu ugunsdzēsēju! Kā tad, kas tev paprasīs? Jā, pagaidīšu savu vārdu un uzvārdu paprasīs, ko Paziņošu visu sievai. Prom viss pa mašīnām. Ziniet, kur tie ugunsdzēsēji kavējas? Kur tie ātrie? Te ir kāds kaut... Viss, Zani, tikai mieru. Ātri pa mašīnām prom, viss tiks atlīdzināts. Ateiz viņam. Pagaid, šur nāc. Kas tikai pāris glāzītes bija izdzēris. Godvārds, tas ugunsgrēks tā nav mamājiem. Kur ir Leons? Izbeidz, tā nevar. Agrāk tev tas patika. Mēs bijām bērni, tas bija sen. Kāda šķirba? Es esmu precējusies, tu saproti. Ar veici, kurš krāp tevi ar savu bijušo brūdi? Vācies prom. Ej prom. Nu, labi. Ak, Dievs! Elza, šausmas. Kas tad atkal? Štruns par to. Viesnīca deg. Pagaid. Tu viņu redzēji? Pagaid, nu atbildi taču, nu. Kur runā? Kur viņš palika? Es biju iemigusi salonā, un tad es pamodos un pēkšņi dūmi, un es sāku kliegt, un Leons izvilka man ārā no salona. Bet kur? Noveda pa trepēm lejā un izgrūda ārā. Kur viņš pats palika? Bet es nezinu. Pagaid, te viņš... Pagaid. Kā ugunsgrēks viesnīcā? Kas ir ar Leonu? Gunārs zvanīja, un Laimons tikko aizbrauc uz viesnīcu. Ak, Dievs, viņš neatbild. Viss būs labi, tikai lūdzu neuztraucies. Tu neesi pelnījis, ka ar tevi notikt kaut kas Jā, slikts. un kā vēl es esmu pelnījis? Es te bučojies ar Otto par to laiku Leons varbūt ir sadedzis. Jā? Nu? Ar tevi viss kārtībā? Oi, paldies Dievam. Nu? Un kas ir ar Leonu? Ak, Dievs. Rasma! Milda ir slikta, laikam ar sirdi. Viņa uzzināja, ka ir ugunsgrēks, viņa ņēma un nogāzās gar zemi. Man liekas, ka ir jāsauc ātrie. Rasma, kas ir? Leons skrēja glābt Silviju un palicis iekšā viesnīcā. Uz priekšu. Aivar! Aivar,
Tev viss kārtībā? Kas? Aivar, viss... Kur ir ugunsdzēsēji? Jau brauc. Ātri arī būs klāta. Vajadzēja ātros? Tev vajag ātros. Nē. Kam? Kas jums ir? Viņai būs labi. Leon, mīļa! Leon, saki kaut ko! Leon, lūdzu, saki kaut ko, lūdzu! Leon, mīļais, nu lūdzu, pasaki kaut ko, Leon, nāk nospiest! Lūdzu, nu dariet kaut ko, taču kāds! Leon, lūdzu! Nu, kas tur ir ar tiem ātrajiem? Visu laiku ir aizņemts un aizņemts. Nezvani, Rītiņ. Tas pāries, tas aiz uztraukumu. Tur taču palika cilvēka, Aivaniņš palika, Leons palika. Pakai, tad nevajag tos ātros? Nevajag, bet... Nevajag, tiešām nevajag? Nevajag. Tad es skrienu uz turieni, es skrienu pie Gunāra. Pagaidi! Tu nekur neskriesi. Laimons teica, ka Gunārs ir sveiks un vesels. Tu paliksi šeit, lai viņi paši tiek galā. Redz, Gunāriņam ir labi. Bet kas tad ar Aivaru? Kas ar Leonu ir? Ar Aivaru viss ir kārtībā. Bet kas ar Leonu ir? Leon! Es tevi ļoti lūdzu. Leon! Tas ir mans vīrs. Ko tu vien mīlis?